Laikā, kad daudz rēdināšanu saistīta uzņēmuma pieņem smago lēmumu savas durvis vērt ciet, ir arī tādi, kas spēj savus apmeklētājus noturēt ne tikai ar kvalitāti, bet arī ar krīzes laikam īpaši piemērotu piedāvājumu. Klondaikas Tex-Mex restorānos ir iespējams paēst pusdienas pat par latu un vēl par 50 centīmiem nopirkt arī sulu vai alu. Jāatzīst, mūsdienām patiešām dāsns piedāvājums. Un ar ko mēs atšķirām? Ar to, ka mums ir jauna ēdienkārte, kur esam samazināt cenas un palielināt porcijas, ar to, ka mums ir ļoti svarīgi, lai mūsu klienti ir pirmo vietā. Mēs īstenībā ēdināšanas sistēma šito periodu ir diezgan grūti. Mēs tik daudz nepelnam, mēs sībojam. Mēs strādām, lai mūsu personāli, lai mūsu barmens oficianti viņam ir darba. Un lai viss notiek, jo bankrotē un taisiet restorāni, tas ir ļoti vienkārši. Bet turēties šito periodu, ka tas ir tas riskanta periodu, tas ir tāda māksla, ar ko šef pavārs vai pavārs tagad saskarās. Pavisam Latvijā ir 7 Tex-Mex restorāni, kas visi atrodas atpūtas un izklaides kompleksos Klondaika. 2 Rīgā un pa vienam Jūrmalā, Ventspilī, Liepājā, Daugavpilī un Salaspilī. Protams, galvenokārt tie ir slāvēni Teksasas un Meksikas tradicionālo ēdienu dēļ, kas turklāt top īsta meksikāņu pavāru uzraudzībā. Taču šeit iespējams nobaudīt arī tādus ēdienus kā salātus, šašliku un pat karbonādi ar apceptiem kartupeļiem. Lai pielāgotos Latvijas iedzīvotāju garšas kārpiņām, tradicionālie meksikāņu ēdieni Tex-Mex restorānos nav tik asi kā to dzimtenē. Patocīgi, ka ēdienkartē iepratim katram piedāvājumam ar 1, 2 vai 3 pipariem atzīmēts tāsums, lai apmeklētāji zinātu, ar ko rēķināties. Šodien gatavosim ēdienus, kas sauc fajitas. Tas ir viens no tradicionālākais meksikāņu un Tex-Mex ēdienus fajitas. Tas būs ar lielopu gaļu. Lai pagatavotu fajitas, nepieciešama gabaliņos sagriezta lielopu fileja, ko apcep uz pannas. Cepšanai izmanto olīveļu vai kādu citu veļu, kas vien labāk iet pie sirds. Kopā ar gaļu uz pannas liek arī sīpolu un papriku, un visu viegli apcep. Mājās, ja kas gatavot, ir, lai nesap galva vienu maisījums, kas sauc fajitas maisījums. Fajitas maisījums, kur tu var nopirkt veikalt, tā iekājas virsu tos gaļas. Un dārsiņi to maisījums. Bet ja tu esi virtuos virtuvē vai tev patika eksperimentēt, tad var liekt rozmarīns timjans, mazliet kurkuma, vai kāri var izmantot arī vietā. Un ir viena ļoti būtiska sastāvdaļa, tas ir jalapeños piparus. Tas ir tas meksikāņu, saucamas meksikāņu gurčītis. Ja? Es ievēram. Tad. Sepam, biegli apsep, jo filei nevar se viņu pārsep. Kad viss jau ir gandrīz gatavs, klāt pieliek apmēram 30 gramus skābā krējuma, piebar klāt kukurūzu un vēl mazliet pacep. Vasarā, kad tas iespējams, vēlams lietot svaigu kukurūzu. Tad nāk otrā daļa veigas no šito pasākums, ka tas ir tortījas. Šīs savas tortījas, tas ir kviešu vai kukurūzu meksikāņu maize, savas tortījas. Mēs viņus liekam uz čuguma pāna, kur tu var viņa vispirms uzsildīt, lai tās tortījas uzsildas, vai mēs varam uzsildīt atsevišķi, bet nu, galvenais, lai tortīja ir silta, un tagad pildam ar šito sautējums gaļa, kur ir darsiņiem, viena pusīte un tad otra pusīte. Tu var viņas uztaisīt tā kā salocītas uz pusēm, vai varam viņat arī uztaisīt tutiņā, nu, carulēt tutiņā. Nu, šīs ēdiens, pēc tam mēs pieliekam klāt tomātus. Pieliekam klāt tomātus. Divus tomātus šķelītes. Mums jau ir te gatavotas divas tomātus šķelītes. Un mums ir salāta lapas, te mums ir labas salātu lapas, mēs pieliekam salātu lapas. Un viens no gardākajiem meksikāņu ēdieniem fajitas ir gatavs. Visi klienti, kas nāk ieturēt maltīti Tex-Mex restorānos, iegūst atlaižu kartes Respecto, ar kurām var iegādāties dzērienus par īpaši pievilcīgām un izdevīgām cenām.
Turklāt Tex-Mex šefpavārs Javieras Garcia strādā ne tikai visos restorānos, bet arī rīko brīnišķīgus banketus, jeb, kā viņš pats tos sauc, fiestas. Un banketos viņš ne tikai uz lielas pannas gatavo dažādus interesantus ēdienus, bet arī dzied un spēlē uz ģitāras. No, ja domāju, ka on dielē čudisa zgies, patamu, šo nīmēja vsie ingredienti, особенно tortilla, то есть эти лепёшки от кукурузной муки, он делает чудеса. И самое, я думаю, это лучшее подтверждение вот того, что я сказал, то, что у меня офис здесь за углом, а я почти каждый день сюда прихожу обедать, потому что это чувствую у себя на родине, потому что он очень-очень это хорошее блюдо готовит. И тоже интересно, что он уже сумел это поддержать вот это качество не только в одном ресторане. Я часто еду в другие города, где есть такие рестораны, и там тоже это очень вкусно и очень хорошо готовят.